Re, viss ēters ir te! Kad ģimene piedzīvoja pamatīgu vilšanos, kad netika ielaista sen gaidītā sporta kompleksa atvēršanas svētkos. Mēs par šeit ienācām. Cilvēki šeit bija ļoti daudz. Nu, kā jau atklāšanā, pasākums ļoti fantastisks. Cilvēku jūra. Un mēs nācām šeit pa šo asfaltēto. Un tur ir tas bērnu laukumiņš un domājam, ka iesim tur tā kā bērnu laukumiņu apstīties. Jo man ir arī maza meitiņa, kurai tādas atraktivitātes ļoti patīk. Un mēs gājām pāri šeit, uzbraucies uz tā mīkstā seguma. Pienāca sieviete un pateica, ratiem šeit nedrīkst. Aizgājām mēs tur paskatīties, jā, ar bērnu ratiņiem nedrīkst, ar augstpēžu kurbēm nedrīkst, ar riteņiem, ar skrituļslidām. Ir tāda lieta viena, kas nekad dzīvē nemainīsies, tur, kur iet vesels cilvēks. Cilvēks, kurš ir piekalts ratiņkrēslam, viņš vienmēr brauks ratiņkrēslā. Es uzzīmēju tādu zīmīti, lai tad pieliek, lai parādiet, ka tādus, lai nebrauc ar invalīdu ratiem. Tad. Mums nebūs nākotnē tāda paraolimpieša, varbūt, kas tenisu gribēs spēlēt vai vēl kaut kā, jo tur mīkstais segums, tur nedrīkst. Jolantas 11-gadīgajam dēlam Robītim jau no dzimšanas ir cerebrālā trieka. Ratajā reizē, kad ģimene bija pulcējusies kopā, lai apmeklētu šos svētkus, viņi saņēma aizrādījumu. Ar ratiņiem tur nebraukt, pie tam vēl krievu valodā bez jebkādiem citiem paskaidrojumiem. Tā kā tā bija sporta kompleksa atklāšanas diena un pasākuma apmeklēja tūkstošiem cilvēku, Jolanta uzskata, ka būtu tikai normāli, ja vismaz atklāšanas dienā aizliegumi tiktu atcelti, lai jebkurš no atnākušajiem varētu apskatīt jauno sporta laukumu. Pieaudzis cilvēks, kurš skrien 100 kilogramīgs vīrietis ar krosenēm, viņš nodrīs, man liekas, lielāku skādu nekā es mierīgi staigāju tiem ratiem, tur tās 5 sekundes, ko es atrados tā mīkstā seguma, jā. Un tas, ka citiem, nu citiem šāda aizrādījuma nebija, bet tam pie mājas es kaimiņus satiku, kuriem arī bija aizrādīts, jā, ratiem nebraukt. Un nu tad vajadzēja uzlikt uz visu pie pašas ieejas, ka nebraukt, neiet nekur, tikai skatieties, jā, neko neaiztieciet bezmaz vai, jā. Pirmkārt, atklāts jauns laukums un skreitceļš domāts skreitceļa. Un šajā gadījumā skolas saimniece vai uzraugs pasākuma sākumā mēģināja izķert visus, kas brauc ar ratiņiem, kas brauc ar skrituļslidām, kas brauc ar riteņiem. Bet tā kā šo pasākumu apmeklēja vairāk tūkstoši dalībnieku skatītāji, tad teiksim tā, ka skolas apsaimniekotājs, uzraugs saimniece nespēja pēc tam tikt galā. Un es domāju, ka šajā gadījumā viņa vienkārši nogura visiem aizrādot un sanāca varbūt tāds pārpratums, kad aiz tā ir kādu varbūt nepareizu vārdu pateikusi un līdz ar to klients apmeklētājs ir apvainojies. Savukārt 84. Vidusskolas direktora noliedz, ka šī sieviete, kas izteikusi aizrādījumu, būtu no skolas puses. Tā kā skola speciāli pielāgota cilvēkiem ar ratiņkrēsliem, skolas vadība sporta kompleksa atklāšanas dienā darījusi visu iespējamo, lai cilvēkiem ar invaliditāti būtu ērtāka pārvietošanās pa skolas teritoriju. Es tiešām nevaru atbildēt, ja kāds kaut ko ir pateicis, bet katrā gadījumā tāds uzstādījums nav. Jā, nevar braukt ar ripiņiem, skrituļiem un skreiritiņiem, jā, pa mīksto segumu, bet tikai arī tur, kur ir skreiceļi, bet piedodiet, lai mēs aizrādītu kādam, kas ir ratiņkrēslos un atbrauc uz svētkiem, viennozīmīgi nē. Es jau tā reti eju ārā ar bērnu tagad, jo viņam bieži sliktās dienas ir, un es nevaru iziet ārā, bet tas bija tik grandios foršs pasākums, uz ko ļoti gribējās ar visu ģimeni atnākt. Nu, beidzās ar to, ka mēs nedrīkstējām tur iet. Ne pasākuma organizētājs, ne skola, kuras teritorijā pasākums notika, neatzīst, ka Jolantai ar viņas ratiņkrēslā sēdošo dēliņu nebūtu ļāvuši pārvietoties pa pasākumu teritoriju. Un Jolanta uztraukumā nav piefiksējis, kas bija rakstīts uz kārtības ieviesējas kaklā iekārtās kartītes, tāpēc patiesību noskaidrot ir grūti. Mums atliek tikai cerēt, ka nekas tamlīdzīgs nākotnē neatkārtosies un publiski pasākumi būs pieejami ikvienam sabiedrības loceklim.